Sveiki visiem! Šodien ļoti interesanta tēma. Retro un tikai retro un plus vēl skaists norestaurēts jumza. Nu, par Žiguli jau visiem viss ir skaidrs. Par to busu un vāzu tā kā arī visiem viss ir skaidrs. Video linki apakšā. Bet te mums pavisam ļoti skaists jauns apskats objekts. Tas ir jums faktiski pilnībā norestaurēts maksimāli. Ap 10 kā tikai detaļas varētu būt šis te viss, bet nu viss ir vienkārši pa skaisto samontēts. Katra detaļa, katrs elements ir vienkārši unikāli izveidots, norestaurēts pa skaisto. Tā, nu uzdošam dažus jautājumus pašam restaurātoram. Tātad, kura gada ražojums? Ražojums ir 96. gada. Un Boreks viņam arī ir tehniskajā pasē, ja? Jā. Tas ir cipa jaunā tipa? Tā ir jaunā tipa rakšanas iekārta. Jaunā tipa rakšanas iekārta. Kas viņam ir ļoti interesanti, viņš ir pilnībā norestaurēts. Faktiski viņš ir 90% oriģināls, ja? Tā varētu teikt? Viņš ir norestaurēts ar nepieciešamo tūningu. Ar nepieciešamo tūningu. Labi, izstāst par tūningu uzreiz, ja tu sāki. Kas ir tāds lielākais uzlabojums? Es redzu kausu uzreiz, ejam pie kausa parādi, kas tur ir. Jā. Tātad izstiepsim kausu, lai var labāk apētīt. Šķiļam klāt. Tā. Salīdzinoši viss tev elementāri, vai ne? Pa starteri. Pa skaisto. Tātad tas ir ideāls grāvju rakšanai. Re, kur ja mums ir malā grāvis ceļa malās, tad faktiski forma perfekti izveidota. Un principā jums ar to tiek galā. Nu, pirmais tūnings tātad, klāja vaļā. Kas tas ir? Tas ir viens no daudzajiem kausiem, kas paredzēts grāvju rakšanai. Grāvju rakšanai. Principā tu esi uzdizainerojis faktiski. Kas šeit ir pamatā vispār? Paņemts, tev ir pamats no kaut kā taču ir, jā? Pamats man ir liela metāla bieza trubata, kas ir pārgriezta uz pusēm, un tad ir piemetināti sānu šitie leņķi. Jā. Es taisīju uz 45 grādiem. Apakšā man ir 20 cm, tā kā tas plakanā grīda un... Šī te vieta, jā. Un ideāli. šis ir vienkārši fronšteini. Nu, tu esi praksē arī paracis un diezgan labi, jā? Jā, diezgan smuki strādā. Smuks kvalitatīvs grāvis, sanāk, neko tur nevajag nelīdzināt, nekā. Jā. Ideāla forma. Perfekti. Nu, tāds viņš arī izskatās. Tas ir tā kā pirmais tūnings, tā ejam, kas ir nākamais? Nākamais vajag teikt hidrosistēma. Hidrosistēma, labi, paskatīsimies. Te uzreiz acīs krīt aizmugurējā visa plāksne. Siena ir izveidota, jā? Jā. Konstrukcija, kur ir iestiprināts hidrosadalītājs, jā? Jā. No kā tas ir, vai tas ir universāls? Tas ir universālais lauksaimniecības sadalītājs. Viņš ir 120 litrīgs. 120 litri minūtē, jā? Jā. Laiž cauri. Tas bija parasts 6 sekciju dalītājs, un es uzbliezu viņam joystickus. Un joysticks uzlika iekšā. Labi, to mums apstīsimies no salona. Uzreiz kāpjot salonā, tāda hidrauliskie filtri. Šis te ir smalkais vai rupjais? Šis ir lielajam sūknim. Lielajam sūknim, jā. Tur ir? Un tas ir stūrējs. Super ideāli. Drošība, balons. Panelis drošinātāji. Drošinātāji bloks ir no VAG grupas izskatās. Jā. No kaut kāda Audi vai Volkswagen. Tā, šie ir tie joystiki, ja? Krēsls uzreiz krīt acīs, superīgs. Lokojas tātad un šeit te ļoti ērti. Mēs varam apsēsties mierīgi un šancēt. Super. Izlaižam ķepas attiecīgi. Šie te mazākie ir ķepām, ja? Jā, protams. Ideāli. Nu, viss ir saprotams, elementāri. Te ir smuks ādas apšūms. Šis ir kam? Šis ir priekšējā lāpstāja. Priekšējā lāpstāja. Ļoti labi. Kas vēl tad interesants par rokturiem? Nu, principā standarta jums skārba. Jā. 5 robi, ja? Papildus pedālis grīdā, dzeltens. Papildus pedālis. Un kas tad tam domāts ir? Papildus sekcijai strēlē kausam. Papildus sekcijai. Super ideāli. Paskatāmies, kā šeit ir dažs smuks. Avārijas gaismas. Viss ideāli vienkārši spīd un laistās. Audio sistēma arī tīri neko. Pionieris stāv. Tumbiņas skan ļoti labi. Tātad stūres sistēma. Kas tev tur stāv? Stūre man ir uzlikts orbitrols. Jā. Priekšā ir cilindrs. Jā. Visi, kā teikt, pēc rūpnīcas kronšteiniem, visi kronšteini ir palikuši oriģinālie, ja? Viņi nav oriģināli, viņi ir pirkti. Viņi ir nepieciešami citi, bet
kā teikt, lai iziet uz skati, viņus nedrīkst metināt pats. Nu skaidrs, jā, jābūt oriģināli. Kā ar apkuri? Apkure strādā. Tas ir ielikts no kā? Tas ir, ja nemaldos, bija no busa. No busa Jumper, laikam. No jumpera ideāli. Jā, un rekur var redzēt to sadalītāju stūrei. Ja? Jā, tas ir oriģināli. Jā. Tā, bonnet, open the bonnet. Pārsegu var pacelt vēl, Kronšteins. Pasaka, ka viņš vēl ir ar cilindriešiem. Ceļam augšā. Super! Paskaisto. Cilindri te izskatās ir, šinī pušē 2, tajā 1. Tas bija diezgan interesanti, laikam, izrēķināt, ja? Nu, lai paceļ augšā šo te visu masu. Nice. Starteris faktiski tev ir puskača vietā tā saucamā. jā, man ir tā pārēja. Vienīgais mīnus, ka nepieciešams papildus bendiks ar roku jāievelk. Jā, pareizi, jo tev ir jāsaslēdz taču. Jā. Tas arī nav problēma, jā? Tu visu izdari šeit un te ar rokturi, jā? Jā. Super, nice. Papildus filtri ar maināmiem elementiem. Jā, tas jau ir labi, tas ir tā kā dīzelītim vienkārši nogriez un uzgriez. Protams. No kā tas Kronšteins ir? Tas ir Belim pārdotas. Filtrs faktiski jau der gandrīz no Viņš ir Belim pārdotas. Belim paredzētais. Un tas ir rupjais lejā, jā? Jā. Skaisto redzamas caurulītes, lai visu var saskatīt labi. Nu, vienkārši maizē izskatās, jā. Super. Ledi augšā. Nu, jebkurā gadījumā projekts ļoti fēns. Tur ir mazs slēdzes sarkanais, vai ne? Jā. Jā, un boks tur ir akumulators. Tieši tā. Super, ideāli. Jaunas riepas. Nu, teiksim tā, atliek tikai šancēt, tā kā šitāds ļoti interesants projekts. Ja nu kādam interesē, var sakontaktēties, lejā būs kontakti par informāciju, kā šis viss tapa. Un, ja ir kādi citi jautājumi, rakstam komentos. Liec laiku un nospied obligāti subscribe kvogu, obligāti. Paģeržuvī kanālu, teiksim tā. Visu gaišu, visu jauku!